Mēs esam ciemos pie ārta pabeigta. Kā ir šodien dzīvot, jau tādā dienas ritmā, kad nav ministrēšanas pienākumu, ir citi pienākumi, kas ir mainījies pašam? Sveicināti. Protams, ka katrs darbs prasa nedaudz iedusties. Ja es salīdzinu darbu patreiz Latvijas parlamentā ar aizsardzības ministriju, tad šeit no vienas puses ir mazāka noslodze. Bet tajā pašā laikā man arī sākušo nākt daudz tādu jaunu piedāvājumu, kuri nenāca man kā ministram. Jo vienkārši ministrs parasti neicina uz tādām vietām, kā piemēram tādas darba grupas, vai nu NATO uh, samita gatavošanā, vai arī dažāda veida konferences, uz kurām man aicina arī braukt. Un viņi ir sapratuši, ka es esmu nedaudz brīvāks cilvēks un līdz ar to. Gribu izmantot to ekspertīzi, kas ir uzkrājusies strādājot gan ārlietu ministrijā, gan pēc tam arī aizsardzības ministrijā. Tas ir runājot par darbu, vai ir mājām vairāk laika atlicis ģimenei? Protams, mainoties manam darba ritmam, mainās arī ģimenes darba ritms. Jā, tā ir atkarībā no gardas stāvokļa. Bērni ir vai nu priecīgi, ka esmu nedaudz vairāk mājās, vai arī viņi ir dusmīgi. Pras, nu, kāpēc viņi nevar atgriezties to ministriju? Bet, ja godīgi, un bez ironijas, un bez smiekliem, tad, protams, atliek vairāk laika, varbūt uzspēlēt kādu šādu spēku. Tagad arī nāks pavasaris, tūlītēs būs jāiet arī dārzā, kaut ko darīt. Un es ļoti ceru, ka būs arī nedaudz vairāk laika treniņiem, jo mums šovasar Ir gaidāma atkal mana vecā Japāņu saktas, karatejas saktas, vizīte Latvijā, kurai mēs visi ļoti nopietni gatavojamies. Tā iespējams būs viena no viņa teiksim, tā, pēdējām lielajām tūrēm Eiropā, kas skarsīs kādu svarīgu valsts, tai skaitā Latviju. Jo viņš jau ir sasniedzis 76 gadu vecumu. Kā, nu, mēs nezinām, kādas tādas turpēsim ies, cik viņš būs gribīgs atkal pēc kāda laika tik tālu ceļu mērot. Mēs daudz šodien diskutējam par to, vai skolās jauniešiem ir jāmācās vairāk humanitārās zinātnes vai eksaktās zinātnes. Šachs, jeb tāda novirziena zinātne, jūsu viedoklis, jūs pats mājās saviem bērniem mācat spēlēt šāhu, tādā veidā piesaistot viņus eksaktām zinātnēm, un tāpat kā ir ar sportu. Tas ir labs jautājums, vai šachs ir vairāk humanitāra vai eksaktā lieta. Jo īsnībā jau tā kā tā saktas, kā kara māksla vai kaut kas tamlīdzīgs, viņaprāt, attīsta no vienas puses šo ganu matemātisko domāšanu, bet no otras puses saktas ir arī spēle manā izpratnē, kas palīdz mums labāk orientēties sabiedrībā. Patreiz maniem bērniem, daudziem bērniem, liekas, ir pietiekami daudz problēmu. Ar uh, sabiedrību, ar komunikāciju, ar savstarpējo saskarsmi, jo viņi ar vienu vairāk laika pad, pavadīja gan pie datoriem, gan pie mobiliem telefoniem. Mēs bieži redzam situācijas, kur bērni sēž pie kaut kādas vai nu pie galda, vai kaut kur pie kafejnīcas - jaunieši. Viņi ir kopā, bet viņi ir katrs ar savu spēļu ierīci. Viņi savā starpā nekomunicē. Līdz ar to parādīšanās. Šachmodarbībās, spēlēšana vienam ar otru, vai arī sporta nodarbībās, tas ir tas, kas ļauj viņiem arī vienam ar otru kaut kādā saskarsmē iemācīties, kādas attiecības mums trūkst. Kas attiecās uz mojiem bērniem, tad es jau esmu pirms pusotra gada beidzis mācīt šādu mākslinieku, jo mans limits un mana izpētas ir izsmēlts. Dēlam jau ir 13 gados, viņa ir. Otrais sporta klase, viņš ir ceļā uz pirmo. Nu, Mēģina tikai tādu situāciju, kur tā iespējams, ir vienkāršāk spēlēt. Tomēr viņi jau ir pietiekami, pietiekami labi spēlētāji savā vecumā. Bet kā ir ar sportu? Es domāju, ka skolās ir diezgan maza sporta stunda. Kā jūs teicāt, jau vairāk laikam pavadīt pie datoriem, pie mobilā telefonu spēlēm? Cik daudz jauniešu sev veltīja sporta, riteņbraukšanu, kāra tē, citas sporta veidi? Vai tas vispār ir aktuāls un interesants jautājums jauniešiem? Tam ir jābūt aktuālam, jo, redziet, no vienas puses mēs arvien vairāk laika pavadām pie datoriem vai pie saviem telefoniem. Un skola jau ar tām dažām sportam, darbībām, viņa nespēja šo līdzsvaru iekšējot ķermenim un cilvēku prātam iedot. Tāpēc es domāju, ka šeit ir ļoti svarīgi ģimene. Ir svarīgi, lai vecāki rādītu kaut kādu piemēru, lai bērni redzētu, ka arī vecāki nesēž tikai pie televizora vai tikai pie computera. Protams, arī mēs šeit grēkojam mājās, bet vismaz tas ir jāapzinās. Otru iespēju man ir domājums, ka mums nevajag šeit runāt tikai par sportu. Mums ir jārunā kopumā par veselīgu dzīvesveidu. Ko mēs ēdam, kā mēs ēdam. Man droši vien arī pagātnē ir viens no tiem spārnotiem izteicieniem, kas varbūt daudziem nepatīk, bet mēs paliekam pat rēkni, kā jaunatne. Un, protams, ka, ja mēs paskatāmies uz ielas, mēs redzam, ka mūsu bērni pēdējos desmit gados ir palikuši apaļīgāki. Un tāpēc man ir savā ziņā prieks, ka mēs. Mēs varam redzēt, ka dažās pašvaldībās pēdējos divos gados tā tādas sēnes ir uzaugušas jaunu sportisku laukumu. Es domāju, tas arī ir ļoti labi, ja bērns iziet ārā, vienkārši tā pastaigāties un redzēt, kāda ir tā līnija. Pagastā, ciematiņā vai pilsētas daļā ir šis sports, kas nav varbūt tik vienkārši salaužams, kuram ir teiksim, tādi mehānismi, kas ļauj vingrot, bet nav iespējams to demolēt, kā tas agrāk mums ir bijis pieņemts.

Nav problēma vai nav tik daudz problēma bērniem. Tiem, kuriem vajadzētu nākt, nu viņi diemžēl tur arī nav. Bet vai nav tā, ka valsts, pašvaldības, skolas mērogā nav pamazs pievērsta uzmanība sportam, popularizēšanai, sporta ideoloģijai, caur ko var arī radīt lojālu pilsoniskā valstī, patriotismu audzināt? Fiziskajās aktivitātēs ir jāinvestē, un tur pār daudz līdzekļu nekad nebūs. Mums būtu, manuprāt, prātīgāk bijis, ja mēs redzētu Latviju, Pagastā, Pagastā, Mīlspilsētā, kur ir tie sportaursniedzēji, kaut kādas nozares sniedzēji, un lai tā nauda sekotu šim te. Vai trenerim, jo, ja pie viņiem nāk, ja bērniem patīk, pie viņiem nāk brīvi, lai trenēties, tad vajadzētu viņu arī atbalstīt. Un es domāju, ka tādā veidā tā, tā sporta naudas plūsma varbūt būtu jāizlīdzina. Tad mēs redzētu, tiešām, kas vairāk piesaist, tur mēs dodam lielāku atbalstu, no kur kaut kā neizdodas, vai kas nav tik veiksmīgi, tur arī nav tik daudz ko investēt. Sports un patriotisms savienojums lietas. Nu, Patriotisms ir savienojams ar jebkuru dzīves nozari, jo mēs dzīvojam sabiedrībā, mēs dzīvojam valstī. Un, protams, ka, ja mēs gribam redzēt šo sakarību starp sporta un patriotismu, tad pirmkārtām nāk prātā nākas nu, visiem jau zināmais Francis Fuchs, kurš ir pateicis, ka modernajā sabiedrībā karus aizstāja sporta spēles. Nu, diemžēl tas tā vienmēr nav bijis, bet, protams, ja mēs skatāmies uz Olimpiskajām spēlēm vai, vai arī uz kaut kādu pasaules čempionātu, tad nu, šeit mēs redzam arī to, to patriotisko noskaņojumu. Tas ir par savu valsti, par savu karogu, par saviem sportistiem. Otrām kārtām, protams, ja bērni nodarbojas kaut kādā Sporta grupā vai pūciņā nu, viņi redz tos, savus priekšgājējus, tos olimpiskos čempionus, pasaules čempionus. Viņiem arī veidojās kaut kāda saikne ar savu karogu, ar savu valsts lepnums par sevi. Un, protams, viņi mācās atkal viens otram palīdzēt, izpalīdzēt, un, un tādā veidā strādāt un trenēties kopā. Kā dienā varētu izskaust problēmu, ka jaunieši ļoti daudz laika pavadīja spēlējot dažādas datorspēles, esošos čatus. Un otra lieta - mēģinot dažādas vieglas, tā saucamās, atļautās legalitātes narkotikas. Tā nav tikai mūsu sabiedrības problēma. Diemžēl tā ir daudzās Eiropas valstīs un pasaules valstīs. Un man nesenā sasprāstīja ar un vien samērā um, pazīstamu psihologu. Viņa teica, ka ir pētījums, veikt, kas parāda, ka tie jaunieši vai bērni vai arī pieaugušie, kas ilglu laiku Pavadot tā saucamajā chatā, viņam īstenībā ir pietiekami daudz psiholoģisko problēmu. Viņš šādā veidā cenšas to kompensēt. E, otrs rādītāj, ko mēs arī redzam no pētījumiem, ir tas, ka, e, ja mēs salīdzinām jaunatni ar bērnu no 40 gadiem, tad viņi ir daudz nervozāki. Mēs kopumā cilvēki esam palikuši ar vairāk stresu pārņemt, un tas arī atstāja ļoti lielu iespaidu uz savstarpējo komunikāciju. Mēs neesam eksperti šajā nozarē, bet manuprāt, mums ir jāspēj Izmantojot šos jaunus sociālos tīklus, piedāvāt viņiem arī kaut kādas alternatīvas reālajā dzīvē. Jo es ļoti negribētu, lai mēs kā sabiedrība pēc 50 gadiem teiksim, nonāktu tādā situācijā, kāda ir piemēram parādīta filmas, or kaut kur citur, kur mēs esam atkarīgi no chipiem, kas mums ir implantēti, mēs esam atkarīgi no šīs vietas, jaukturī zināms, un mēs paši nespējam nodalīt, kas ir reāls un kas nav reāls. Tā kā man liekas, ka. No vienas puses, atbalstot sociālos tīklus, jo mēs nevaram iet pret tehnoloģijām, mēs nevaram iet pret modernismu, mēs nevaram iet pret civilizācijas tālāku attīstību. Mums vienlaikus ir arī jāsaprot, ka katrai labai lietai līdz nāk arī blakus efekti, kas nevienmēr ir pozitīvi. Un mums ir jāspēj ar viņiem tikt kā sabiedrībai galā. Un šeit nav viennozīmīgas atbildes, Mīdija, sociālā tīkla, šīs tehnoloģijas attīstās daudz ātrāk nekā mūsu iespējas reaģēt. Ir jau tāds jautājums par vardarbību, piemēram, sociālajos tīklos. Man bija nesen arī iespēja tikties ar virkni mūsu sociālo tīklu, AI tīnu nozars pārstāvju, kur mēs ar šo tēmu izrunājām samērā detalizēti. No uh, vienas puses, cilvēki ir baidās, viņi uzskata, ka sociālajā tīklā parādās kaut kas jauns ar šo vardarbību. Bet īstenībā tā ir tā pati vecā vardarbība, kas vienā vai otrā sabiedrībā arī mūsējā eksistē. Viņa vienkārši tiek pārnesta uz šo jauno vidi, kad šī jaunā vide parādās. Un jautājums ir, kā mēs to varam novērst, kā mēs varam viņu pareizi atrast, saulēcīgi un palīdzēt saviem bērniem vai līdz cilvēkiem. Vai nav tā, ka pēdējā laikā sabiedrībā daudzās dzīslēs ir iestājies tāds nihilisms, depresija, neticība. Un, jo vairāk negatīvi, jo vairāk tas cilvēks piesaista. Tas tā tikai pēdējā laikā. Es domāju, ka mēs pēdējos 15 gadus noteikti dzīvojam tādā situācijā, kā tas īstenībā ir pašiznīcināšanās sindroms. Un tam ir dažādi iemesli droši vien. No vienas puses, tas ir mūsu ambīcijas un prasības. Nedzīvojam varbūt tik labi kā dažas mūsu attīstītās kaimiņu valstis. Tajā pašā laikā viņi ir pietiekami tuvu mums, lai mēs spētu sevi ar viņiem salīdzināt un teikt, kāpēc mēs nedzīvojam kā Dānijā, Zviedrijā vai Vācijā. Mēs arī tā vēlētos, un mēs vēlētos šajā paudzē, ne tikai mūsu mazbērniem to novēlēt. Otrais, protams, ir kopumā šīs pārmaiņu procesa radītās problēmas, kas ir liela. Liela sociālā sašķirība starp bagātiem un nabagiem, teiksim, samērā liela emigrācija, jo daudz bērnu ir bez vecākiem. Vecāki strādā tur, Anglijā, Irijā vai kaut kur citur, vai šīs ģimenes arī ir daļējas. Uh, ir, protams, virkni lietu, kā mēs varētu to mainīt, kā mēs varētu sev palīdzēt. E, bet pirmā mums ir pašiem, teiksim, savā galvā, savā prātā jāsaprot, ka uh, mūsu sabiedrība, mūsu valsts sākās ar mums pašiem. Un kaut kādā veidā es jūtu tomēr daudz, kur cilvēki joprojām sagaida kaut kādu misiju, kaut kādu palīdzību no ārpuses, kas atnāks, un viņiem šīs lietas atrisinās. Un līdz ar to viņi novēlo vai nu savu iesaistīšanos, vai savu atbildību, vai viņi vienkārši neskatās spogulī un nemeklē šīs atbildības sevi. Jūs minējāt messiju, jeb vadonību. Prezidentam vienalga, kā lai to nosauc, bet cilvēku vēlamies harizmātisku, autoritīvu personu vai gudru valdību, kas atnāks un viss sakārtos, un viss būs labi. Gautā, ka citās valstīs viss ir, bet nu, pateicoties kāda varai. Nu, tas ir parasti teiksim, piemērs vai sekas tam, ka cilvēki. Ir dzīvojuši mazāk demokrātiskā valstī un vairāk autoritārā. Un, protams, ka politikā diezgan daudz nosaka personības. Un man bija tāda saruna arī mājās, Īstenībā ar mani Siju. Mēs to pārrunājām. Es domāju, ka te ir divas tendences patreizēji politikā, sevišķi Eiropas politikā. No vienas puses, daudzās valstīs cilvēki gribētu redzēt šo harizmātisko līderi, kas ir prezidents, lai kāds kaut ko darītu. Tie harizmātiskie līderi bija 20, 30 gadus atpakaļ. Mēs zinām, ka pietiekami daudz personības ir Eiropas politikā, bet patreiz kaut kādā veidā kā ir pieprasījums pēc tādām pelēkākām personībām, pēc tādām, kas pārāk neizceļas. Vismaz Eiropas līmeņa politikā mēs varam virkni tādu redzēt, kas ir nomainījušies ar harizmātiskos. Mēs negribētu viņai tā saukt. Pārāk daudz viņas vārdā, jo viņas visi man ir pazīstami, vairāk vai mazāk. Bet, ja mēs paskatāmies, teiksim, kas ir tie cilvēki, kas ir nobaidījuši, teiksim, tā? Koolu, uh, Plēru, to pašu sarkozīju, Berluskoni. Viņa vietā nāk cilvēki, kas ir vai nu tehnokrati, kas ir tādi, kas pārāk neizceļas. Tagad jautājums var būt tāds lielākajam diskusijam, vai tas ir, ir kaut kāda sociāla tendence patreiz mūsu civilizācijā, mūsu kultūrā, vai tas vienkārši tāds sakritības. Jūs iepazīstināties par demokrātiju. Daudzi gados vecāki cilvēki neizprot un uzskata, ka demokrātija ir pārāk liela visatļautība. Tad kas tad īsti ir demokrātija? Demokrātija. Tiek pārkāpti, un teiksim, pret viņu vēršās tie cilvēki, kas viņu nav sapratuši, un līdz ar to izmanto šīs demokrātijas sniegtās teiksim, brīvības un iespējas, tajā pašā laikā nedodot neko tādu. Katrai valstī ir jāmāk sevi aizstāvēt, katrai demokrātijai ir jāmāk sevi aizstāvēt, un demokrātija nav. Sistēma, tā nav politika, kur cilvēkiem nav pienākumu, kur cilvēkiem nav izpratnes, kur cilvēkiem nav izglītības. Un tas, kur mēs esam iegājuši Latvijā, ir situācija, kur pēc neatkarības atjaunošanas jau 90. gados mēs iedomājāmies, ka demokrātija tā ir kaut kāda leiputrija, tā ir kaut kāda visatļautība, kur katrs var darīt, ko grib, kur skolēni var neklausīt skolotājus, jo viņi ir bērni un viņiem ir tiesības raksturīgākais tas tiešām patreiz ir Latvijas skolām, jo mēs esam nonākuši līdz situācijai, kur daudzi skolotāji nezina vairāk, kā panākt klasē disciplīnu, kā panākt to, lai labajiem skolēniem netraucētu teiksim, tā, nu, mazāk labi vai tramīgi skolēni. Un tas tas nav, nav demokrātija, par ko mēs šeit runājam. Mēs šeit runājam vienkārši par to, ka cilvēki nesaprot, kas ir brīvība, nespēj viņu izmantot. Kas to nemāķi izmantot, viņi vienkārši dominē pārējos. Jūsu pašā ploā ir tomēr vairāk diplomātika, kādēļ jūs neaiziet strādāt ar apvienotām NATO organizāciju vai kā citādāk. Es negribētu teikt, ka mans vienīgais ampele ir ārpolitika vai diplomātija. Ar, tas ir tas, ar ko jūs asocēt cilvēku. Tas ir tas, ar ko es esmu sācis un kas man arī tiešām pašam patīk. Bet, protams, ka šeit ir arī pietiekami ierobežojumi. Es neesmu teicis, ka es kaut kādreiz. Sekot karjeras otrajā pusē, nemēģināšu kādu no šādām pozīcijām būt. Šeit, protams, saskarās tā praktiskā daļa. Pirmkārt, man, protams, arī interesē arī pietiekami daudz Latvijas iekšpolitikas. Gribu es tomēr atstāt visas lietas kāda cita rokās, kas lem par to, kā dzīvo mana ģimene, kā dzīvo mans pagasts, kā dzīvo mana pilsēta. Un otrs ir mazas valsts pārstāvjums. Ir vajadzīgs ļoti nopietns arī valstisks atbalsts, lai mēs dabūtu kādu nopietnu pozīciju, vai nu Eiropas Savienībā, vai NATO, vai Apvienotās Nācijās, vai ECO, vai jebkurā citā pozīcijā. Šeit nepietiek ar to, ka vienkārši te ir ambīcijas, ka vienkārši tu gribi būt tāds pietiekami konkurētspējīgs. Es domāju, ka tas ir problēma jebkurai mazai, nelielai, vai pat vidusmēra valstī kā savus pārstāvjus, kā savus politiķus pozīcijās dabūt. Un Latvijas teiksim, politiskā pieredze līdz šim nav bijusi pietiekami liela, lai mēs spētu šīs pozīcijas iekarot. Jo tas ir saistīts gan ar valsts ekonomisko situāciju, gan arī neslēpsimies ar teiksim, ziedojumiem dažādām starptautiskām organizācijām, ar tā saucamo attīstības palīdzību, teiksim, palīdzību trešajām valstīm. Jo, ja Piemēri, pēc tam raugāmies uz Ziemeļā Eiropas valstīm - Norvēģiju, Dāniju, Zviedriju, Somiju, Holandi. Tad šīs valsts jau ir iemantojušas to prestižu, to pārstāvniecību dažādās starptautiskās organizācijās. Tikai tāpēc, ka viņas ir kā sabiedrības bijušas aktīvas, trešās pasaules valstīs, viņas ir ziedojušas naudu arī tad, kad pašiem varbūt nemaz tik daudz nav bijis. Protams, tās ir bagātas, pārtikušas sabiedrības. Tā kā ja mēs vēlamies, tad mēs īstenībā runājam par ietekmi pasaulē. Ja mēs vēlamies, lai Latvijai būtu lielāka ietekme, un mans teiksim, ideāls būtu, lai Eiropas Savienībā Latvijai būtu. Tikpat liela ietekme kā Latvijai. Ticiet man, mēs to tuvākajās desmitgadēs nesasniegsim. Luksemburga ir ļoti maza valsts, bet viņa ir panākusi tik lielu politisko ietekmi, par kuru mēs varētu teiksim, tikai pozitīvi skūpstīt un ņemt piemēru no tās. Ja teiksim, kādreiz Kārlim Lunamurnim, arī bija attēlot monētas, jo mākslīte bija tā, tad no ar monētu zināmākiem pāri visam bija Luksemburga. Jūsu ilgā laika nodarbojaties ar pedagoģiju, jūs pasniedzat jauniešiem. Kā jaunieši Latvijā ir mainījušies no brīža, kad jūs sākāt nodarboties ar pētāloģiju? Vai jaunieši nav kļuvuši citādāk un bieži vien ar vājākām zināšanām no vidusskolām? Jā, ja, es strādāju kā prasnēcējs kopš 90. gada vidus, no sākuma vidusskolā, kur bija pirmais rektors. Patreiz pēdējie gadi man saistās ar Rysevu, Tālu augstskolu pārdagavā. Tā, jā, mums ir e, pietiekami daudz problēmas ar jauniešiem, kas nāk no skolām, jo daudzi nav varbūt pietiekami sagatavoti. Mēs te agrāk minējām šo eksakto versus humanitāro. Tad, protams, no vienas puses gribās, piemēram, lai jaunieši būtu spējīgākie ekstraktajās zināšanās, jo tas dotu mums arī kaut kādu lielāku pamatu Latvijas industrijas attīstībai. Bet tajā pašā laikā mēs novērojam, ka par spīti lielajam, lielajiem izlaidumiem un ļoti daudziem jauniešiem, kas nāk uz humanitārajām zinātnēm, viņu zināšanas nav pietiekami labas. Ja humānās zināmas nav pietiekami labas, tas nozīmē, ka viņi joprojām 20 gadus pēc neatkarības nesaprot, kā funkcionē. Un un tas arī ir pietiekami būtisks elements, kas attiecās uz studentiem. Tad, ziniet, kopumā tādā manā skatījumā es negribētu sūdzēties. Šīs grupas ir atšķirīgas, un es mācu. Vienā semestrī patreiz tikai vienu priekšmetu, vienu kursu. Tā vienkārši man laiks, darba sloks neļauj, un slodzi man neļauj. Tas nozīmē, ka es sastopos katru semestru jauniem studentiem. Un arī vienā no semestriem katru gadu, vienā no diviem semestriem katru gadu, ir diezgan daudz starptautiskie studenti no citām Eiropas valstīm, un es pasniedzu to angliski. Un tad es varu salīdzināt šīs latviešu studentu zināšanas arī ārvalstu studiju zinājums. Viņus īstenībā tas ir ļoti līdzīgs. Tiem, kas nenodarbojas ar socioloģiju vai politoloģiju, viņiem šīs sabiedrības zināšanas ir samērā līdzīgas. Kad ir radies priekšstats, ka Latvijā ir vissliktākā izglītība un izglītība kopumā, vidusskolās un augstu skolās, Mūsu cilvēks varētu braukt uz pārtikušajām valstīm nevis lai nopelnītu biznesu pasaulē, bet gan strādāt tos vienkāršākos, lētākos darbus. Es domāju, ka šeit ir vairāk iemesli. Pirmkārt, mūsu augstākās izglītības samērā liela sadrumstalotība. Tas ir viens. Otrs, es domāju, ka mēs nepietiekami novērtējam savu pasniedzēju potenciālu, mēs nepietiekami viņu atbalstam finansiāli, un mēs nepietiekami, iespējams, arī dēļ šīs sadrumstalotības, nepietiekami radām viņiem iespējas nodarboties ar tādu akadēmisko izaugsmu. Jo mums, mūsu augstskolā, arī nesen bija tāda starptautiskā akreditācijas komisija. Mēs paši bijām uzaicinājuši, lai mēs sasniegtu augstāku līmeni, un varbūt dažas no lietām, kas viņos izraisīja, teiksim, tā pārstāvība. Ne pašā pozitīvākajā nozīmē tas, ka Latvijas augstskolās ir priekšsaktas, piemērotājiem, priekš pārāk liela slodze tieši runājot par kontaktstundām, ka nav pietiekami. Labs piedāvājums ir arī ņemt šo akadēmisko gadu, lai nodarbotos ar tādu zinātnēm. Tās ir lietas, kuras vajadzētu sakārtot, ja mēs vēlamies šeit tādu akadēmisku uzplaukumu, izaugsmu no pasniedzēju puses. Kas attiecās uz studentiem, es domāju, ka tas nav tikai. Izglītības jautājums, kāpēc cilvēki brauc ar bāzi projām un nodarbojas ar no, tā, mazāk kvalificētu, bet labāk atalgotu darbu. Šai tiešām ir šīs atalgojuma čēres, šī neatbilstība mums pastāv. Un otrs ir, mums ir pārāk maza sadarbība starp augstskolām un tīkliem, apgādājot to amatniecības industrijām. Lai tie cilvēki, kas piemēram, nu, nemācās augstskolā, bet viņi mācās to sakumu tehnikumos vai arodoskoļos. Labs piemērs šeit ir Vācija. Manuprāt, no tās mums vajadzētu mācīties. Un šeit tas jaunietis jau. Lielu daļu savu mācību procesu un prakses pavadu tajā uzņēmumā, kas pēc tam jau viņam dos darbu. Un viņš saprot, ko vajag uzņēmumam. Uzņēmums saprot, ko viņš var saņemt no šiem jauniešiem. Viņi izvēlās labākos, viņi dod darbu, viņiem attīstās ekonomika, viņiem attīstās uzņēmējdarbība, industrijā, ražošanā. Mums tas ir pietrūcis. Mēs bieži redzam to izglītību kā tādu sociālu lietu, kur katram ir jāiet kaut kur studēt, katram ir jāiet augšskolā, bet pēc tam, ko mēs ar to diplomu darīsim, mēs īsti nezinām. Tie virkne lietu, kas nav līdzekļus sakātos, un viņas attiecās gan uz akadēmiskā personāla pasniedzējiem, gan arī uz to, kā šīs augstskolas spēj integrēt savas zināšanas teiksim, reālajā, ražošanas, industrijas, ekonomikas vidē. Mēs gribam, lai Latvijā viss mainītos uz labāko puses, vidas labklājība būtu labāka, tūlīt pēc tam, bet reāli. Kad Latvijā varētu būt labāk, kad būs mazāk plaisas starp bagātīgiem un nabagajiem, tad būs labāka ekonomika un valsts iestādi citu ceļu. Es varu noteikt, ka skatītājs nomierinās jau tādā brīdī, ka tas nebūs. Bet e, lielā mērā ar to ar meklējumiem par labākās dzīves, tas ir tāpat kā meklējumiem pēc dzīves partneriem, pēc vīra un sievas, pēc mīlestības. Tad, kad mēs visvairāk meklējam, mums vismazāk sanāk. Un, e, mums arī vispirms jāsaprot, ka tā situācija, tā vide, tās valsts, tā sabiedrība, kurā mēs dzīvojam, nav nemaz tik nekonkurēt spējīga un tik slikta. Ja mēs paskatāmies, piemēram, uz to pašu nelielu situāciju Ukraiņā, tad šeit nu, pat tā ir notikusi tāda nu, mierīga revolūcija, kura varākāk arī ir mainījusies. Un lielā mērā Ukraiņi vēlas, un es šeit nepārspīlēju, viņi vēlas dzīvot kā Latvijā. Jo Ukraiņā uz vienu cilvēku iznākums ir apmēram 4000 dolāru gadā, kas ir aptuveni 5 reizes mazāks nekā Latvijā. Līdz ar to ukrāņiem ir tiecās, kuras mēs. mēs protams tiecamies. Tur ir vācieši, kur ir angļiņa, kur ir zviedri un, un īri. Un man šķiet, ka mēs nonāksim līdz tam ātrāk, nekā mēs teiksim, domājam savā pesimismā. Glavākais, kas mums ir jādara, ir tas, kas ir šis ceļš, šī labklājība. Šī ir taisnīgā valsts, šī valsts, kurā mēs varam uzticēties saviem politiķiem, kuri mūs tiešām pārstāv. Viņa sākās ar mums, viņa sākās mūsu. Man ir žēl, varbūt tās, nezinu, tas no manis tiek sagaidīts, bet, bet es varētu tiešām ieteikt, vairāk ieklausīties tādos manuprāt, cilvēkos, kas man ir sabiedriskās autoritātes, bet kas savā ziņā ir arī. Teoloģiskās un reliģiskās autoritātes, kā piemēram Juris Rūbens vai arī tie no nu, maniem pazīstamajiem mācītājiem, gan Turņķa, gan Graudzāļā, gan kaut kur citur. Jo viņi par to ar sabiedrību ļoti daudz runā. Un uh, mums, kā sabiedrībai, ir tiešām jāsaprot, ka no tā, ka mēs vienkārši vērsīsimies pie. Uh, Saviem politiķiem, pie saviem priekšstāviem, pie sistēmas un prasīsim, lai viņi mums kaut ko dod. No tā nekas nemainīsies. Mums ir jābūt spējīgiem pašiem iesaistīties, sākt pašiem mainīties un domāt par saviem bērniem, par savām ģimenēm, par savu jaunu paudzi, lai viņi būtu labāki kā mēs un lai viņi būtu gatavi šo valstu vēsti tālāk. Tā man ir tiešām liela ticība Latvijas jaunajai paudzei, un man ir liela ticība, ka mēs spējam paši. Tās problēmas arī pārvarēt, no kurām mēs esam atbrīvojušies pirms 20 gadiem, vairāk kā 20 gadiem. Sadzīšu paldies par sarunu. Paldies jums!